Sākoties attālinātajam mācību procesam, Valkas novada pašvaldība jau pirmajā nedēļā lēma skolēnus nodrošināt ar siltām pusdienām. Ēdiena piegāde mājās tika uzsākta jau 26. martā. Tomēr nu izrādās, ka šī iniciatīva ir bijusi pārsteidzīga, jo valsts piešķirtās dotācijas skolēnu brīvpusdienām varēja sākt izmantot tikai no 1. aprīļa, kad spēkā stājās Izglītības un zinātnes ministrijas izstrādātie grozījumi ministru kabineta rīkojumā par ārkārtējo situāciju valstī. Līdz ar to Valkas novadam aprīlī ir samazināta valsts dotācija ieturot martā saņemto līdzfinansējumu daļu. Valkas pilsētā pusdienas mājās pieved ap 130 bērniem. Novada pagastos vēl pusotrs simts skolēnu saņem kartes pārtikas iegādē. Pašvaldībā stāst, ka mēnesī tas izmaksā 10 000 eiro, jo ēdienu piegāda pakalpojumu sadārdzina. Viena bērna ēdināšanai nepieciešama 2,25 eiro, no šīs summas valsts sedz 71 centu. Par aprīļa pirmajām divām nedēļām saņemtā dotācija ir vien 205 eiro, jo ieturēti līdzekļi, kas iepriekš jau bija pārskaitīti par martu. Jā. Valsts daļa šā kā tā nosedz tikai 1/3 no izmaksām reālajām, ka tāpēc tagad ieturēt šo te marta naudu, kas nelīdz galam iztērēta, jo aprīlī un maijā mums vajadzēs daudz vairāk naudas. Un agrāk vienmēr bija tā, ka tie līdzekļi, kas netika iztērēti, bija pārējoši uz nākamajiem mēnešiem. Izglītības un zinātnes ministrijas komunikācijas daļā skaidro, ka martā vēl bija spēkā noteikumi par kārtību, kādā aprēķina piešķir un izlieto valsts budžeta līdzekļus 1. līdz 4. klašu skolēnu brīvpusdienām klātienē. Tā kā klātienes mācības nenotika, šo naudu lietot nedrīkstēja, un ja pašvaldība vēlējās sniegt palīdzību, pirms tika pieņemta noteikumu grozījumi, tam bija jārot līdzekļi savā budžetā. Valkas novadā vērtē, šī gadījumā birokrātija ir nevietā. Es uzskatu, ka cilvēkam, amatpersonai sevišķi, ja, ir jāizvērtē situācija un pašam jāpieņem lēmums. Ja. Un valstī, man liekas, šis lēmums būtu jāatbalsta, jo mēs jau strādājam cilvēku labā. Un mēs domājam par saviem novada iedzīvotājiem. Nu, teiksim, uzreiz te krīzes situācijā cenšamies viņiem palīdzēt, negaidot, kad mums no augšu tos pavēli darat tā vai darat šitā. Mēs izlietojam tieši tam mērķim, kam jau valsts budžetā tā nauda bija pielēmta. Tā jau nav papildus nauda, tā ir tā nauda, ko katru mēnesi mēs saņēmām šākā tā. Novadā arī lēmts, ka brīvpusdienas piešķir vadoties pēc situācijas katrā ģimenē. Ja vecāki pauduši, ka viņiem šāda palīdzība nepieciešama, tā tiek sniegta. Ja bērns neietilpst valsts dotātajā mērķa grupā, trūcīga, maznodrošināta vai daudz bērnu ģimene, to sedz no pašu līdzekļiem. Ja ir jāved skolēniem, ja, un mājās tai pašā laikā ir bērni, ja, bērndārznieki, jo viņi arī neiet. Nu, mēs nevedīsim, teiksim, tikai skolas vecuma bērniem, mēs dodam arī tad bērndārz vecuma bērndārzniekiem, ja. Kuri mājās dzīvo. Tāpat mēs dodam tiem bērniem, kas it kā nav mūsu pašvaldības skolu bērni, bet ir deklarēti pašvaldībā. Pašvaldība šonadēļ nosūtījusi Izglītības un zinātnes ministrijai vēstuli, aicinot pārskatīt šo lēmumu un piešķirt dotāciju par aprīli pilnā apmērā. Aiga Vendeliņa, Ēķenvec Masakovskas, Vidzemes televīzija.